Re, viss ēters ir te! Bet re, kur mēs redzam Tomu Brici, nevar saprast, ir slapš vai nav slapš, ir bijis jau ārā vai nav. Droši vien, ka šorīt vēl nav ar velospēdu vizinājies, bet katrā gadījumā pajautāsim arī par to. Tomu, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Nē, es neesmu bijis ārā tik, cik paskatīties pa logu. Nu, bet čurkstēja, šņarkstēja un šās šalca tā, ka liekas daudz padomāja, ka nu šausmi kā gāžu, varbūt nekur šodien nebraukt īsti, bet tagad tā kā norimies ir, ar ko tad tas saistīts ir. Tagad liels slapjums uznāca, vakar tāda jauka pēcpusdiena bija, tad atkal silts, pēc tam vēss, viss labi, viss pareizi notiek. Viss notiek pareizi, vienīgais izņēmums, kas mazliet atšķirās no scenārijiem, bija pērkona negaiss, kas pagājušā naktī, nu, patiesībā pirms dažām stundām ir bijis Kurzemē, un viens zibens spēriens fiksēts arī Rīgā, Purciem un Teikas apkārtnē īsti pirms pulksteni sešiem, un tas saistīts ar ļoti, ļoti silto gaisu, kas ieplūst pie mums. Jau šobrīd gaisa temperatūra Liepājā, Rucavā, tātad Kurzemes pašos dienvidrietumos ir sasniegusi plus 16 grādus. Tas ir 7 no rīta, tas ir tāds ļoti vasarīgs rādītājs. Pārējā valstī gan joprojām ir vēsāks, un lielie lietus mākoņi šobrīd aizvirzījušies uz Vidzemi un Latgales ziemeļiem. Tur turpina ļoti, ļoti stipri līt, un pēdējās stundās daudz vietu Kurzemē, Rīgas apkārtnē, Zemgalē un Vidzemes rietumdaļā ir jau nolījuši 15 līdz 20 litru ūdens uz kvadrātmetru. Tā bija tāda tiešām kārtīga, pamatīga lietusgāze, bet šīs slapjās gaisa masas aizvirzās prom, to vietā nāk siltums, un tātad šodien vietām Latgalē temperatūra var sasniegt plus 19 grādus. Pārējā valstī arī būs silts, bet ievērojami pastiprināsies vējš, līdz ar to tā ļoti baudīt šo siltumu nevarēs. Pēcpusdienā vēja brāzmas daudz vietā 15 metriem sekundē. Bet to šo var saukt par atvalsu, es te piedodies tev pārtraukšu. Mēs ar tevi runājam šķiet aizkadrā nedaudz pagājušajā nedēļā. Tu man teici, ka tā definīcija jau vairs nav spēkā atvasara. Kas tad tas ir, ja ne atvasara, un kāpēc nevar saukt par atvasaru, piemēram? Es ar šo tā īsti netieku galā kārtīgi, jo meteoroloģijā termina atvasara nav, bet literārijā vārnīcā tas ir atrodams, un tur teikts, ka tas ir silts laika periods vasaras beigās, augustā vai septembrī. Līdz ar to oktobrī saskaņā ar latviešu valodas literatūru, literārās valodas vārnīcu, oktobrī atvasara nepienāks. Bet tas, ko mēs jutīsim šo pēcpusdienu un arī trešdien, es domāju, ka sajūtās tas būs ļoti, ļoti tuvu tam. Jo, kā jau teicu, tātad šodien 19 grādi, kas pārsvarā Latgales paši dienvidu pārējā valstī 14-18 grādi. Rīt kļūs mazlietiņ vēsāks un diena būs nomākusies, bet visticamāk bez lietas, un tad trešdien atkal temperatūra ievērojami paaugstināsies, un tad jau daudz viet būs 18-19 grādi gan Kurzemē, Zemgalē, ap Rīgu. Trešdiena būs ļoti patīkama. Arī gan nedaudz pastiprināsies vējš, un tad tālākas prognozes rāda, ka ceturtdien un piektdien atkal mazlietiņ vēsāks, bet brīvdienām šobrīd prognozes ļoti iepriecinošas. Pārsvarā saus, šur tur neliels lietus, gan pastāv iespējamība, ka uzlīs, bet silts temperatūra ap 11-16 grādiem gan sestdien, gan svētdien. Un oktobra otrajā pusē nu, neko diži vairāk mēs cerēt arī nevaram. Pagājušais gads gan pierādīja, ka varbūt vēl krietni vasarīgāk, jo pagājušajā gadā šajā periodā veselu nedēļu, pat vairāk 8 dienas pēc kārtas bija siltuma rekordi, kad līdz pat 18. oktobrim temperatūra katru dienu grozījās ap plus 20, pat pārsniedzot nedaudz 20 grādus. Divus gadus pēc kārtas cerēt uz tādu siltumu nevar, bet šis... Jā, nu, pagājušais gads tiešām bija fenomenāls. Pavisam īsti, tom, tagad, nu tā tad, līdz nedēļas beigām tu mums soli labu laiku, bet kā ar sniegiem, kā ar lediem kaut kad pārskatāmām šī mēneša perspektīvē varam arī sagaidīt vai vēl varam mierīgi uzelpot? Slēpes vēl tev ārā vai lai es tev pagrabā vēl? Lai es tev pagrabā, jo diezgan pārliecinoši izskatās, ka oktobra pirmās 10 dienas bija arī mēneša augstākās. Šī būs siltākā nedēļa, savukārt uz mēneša beigām kļūst mazliet vēsāks, bet šobrīd nav nekādu pazīmi, ka varētu uznākt tiešām kādu nopietnu temperatūras pazemināšanās. Tomēr dzīvosim salīdzinoši siltā laikā, lai arī temperatūra, protams, kā jau rudenī, uz oktobra beigām kritīs uz leju, un droši vien būs dienas, kad nesasniegs 10 grādu atzīmi, būs dienas, kas sāksies agar rīt ar varbūt mazu mīnusiņu, bet tādu stabilu augstumu vilni vai sniegu pagaidām prognozes neredz.